Skolēni un viņu vecāki, kā arī skolu direktori, šodien Drudžaini turpināja gaidīt 9. Klašu centralizēto eksāmenu rezultātus. Līdz šim zināmi matemātikas un latviešu valodas rezultāti, bet angļu valodā tos vēl gaida. Pretēji iepriekš solītajam Valsts izglītības satura centrs šodien vēl neiepazīstināja ar skolēnu vidējo sniegumu dažādos eksāmenos. Vien norādīja, ka lielākais izkritušo skaits bijis matemātikā. Mēs esam informējuši skolas par kopā nenokārtotiem nedaudz vairāk kā 1000 eksāmeniem. Tātad tā varēja būt gan matemātika, gan latviešu valoda, gan svešu valoda, kas nav nokārtota. Mēs redzam, ka lielākā daļa nenokārtotu eksāmenu ir matemātikā. Šobrīd skolās ir pieejami eksāmenu dati par matemātiku, ir pieejami dati arī par latviešu valodu, vācu valodu un franču valodu, un turpinās augšu plāde datiem, kas skar angļu valodu. Šodien būs angļu valoda, mēs bijām cerējuši, ka būs jau no rīta, taču, diemžēl, servera traucējumu dēļ naktī nepabeidz tātad pilnā apmērā šo datu augšu plāde. Kā paši eksaminētāji vērtē savu sniegumu, nespējot nodrošināt saulaicīgu piekļuvi valsts pārbaudas darbu rezultātiem un ko par šo situāciju domā skolās. Šo tematu turpināsim šķetināt šovakar panorāmā.